šodien ir svētki, satikšanās svētki, kopā būšanas svētki, arī atmiņu un šodienas svētki. Man ir prieks jūs redzēt šeit, Emīla Dārziņa koncertzālē, kur mēs aptuveni stundas garumā gan uzzināsim par skolas pēdējo gadu jaunumiem un aktualitātēm, tad, protams, ieklausīsimies arī mūzikā. Un, ja runājam par tiem jaunumiem, tad vienu tādu diezgan lielu un svarīgu jūs jau redzat šeit ienākot, jo pavisam pirms neilga laika vēl šī telpa izskatījās arī pavisam citādi. Mans vārds ir Anete Ašmana Vilsona, un pēc brīža es kopā ar Dārziņa skolas vadītāju Ivetu Lāci. Mēs pastāstīsim jums, kas tad ir tie jaunie notikumi un aktualitātes, kas pēdējo gadu laikā skolā ir norisinājušies. Tad no pulkstens sešiem jūs tos varēsiet arī apskatīt dzīvē, dodoties uz jauno korpusu. Protams, arī satikt savus kādreizējos skolas biedrus, skolotājus, atcerēties, skrimdēties atmiņās, atcerēties jautrus un mazāk jautrus brīžus, dziedāt, dejot un pēc zirds patikas pavadīt labu laiku šajā vakarā. Bet vispirms, protams, sāksim ar mūziku un ar ko gan lai vēl labāk sākām ar pašu sākumu. Tāpēc aicināsim uz skatuvi vēl tikai sagatavošanas klases audzēkni, kas mācās pie skolotājas Ilzes Treijas. Tas ir Paralds Mežbērls, kas atskaņos Pēteru Čaikovska itāļu dziesmi. Skolas vēsturē un nemēģināsim atcerēties, kas tajā 44. 45. gadā notika, kad apdāvināto bērnu mūzikas skolu
programmā. Bet tieši tā, kā tu jau zini, es tev sākumā gribēju jautāt, kas tavuprāt šodien ir Emīla Dārziņa mūzikas skola? Es ļoti gribētu cerēt, ka es pieļauju, ka es Dārziņa skolu redzu vienā veidā, bet gribu cerēt, ka tā to redz arī pārējie, kā atvērtu, draudzīgu, pieņemošu vietu, viena no Dārziņa skolas devīzēm, kur talants satiek meisterī, kā vieta, kur tieši tā arī notiek. Un, kad tas notiek tādā siltā, draudzīgā atmosfērā, kurā visi šajā procesā iesaistītie arī jūtas labi. Mēs tavukārt būtu tās veiksmes vai varbūt nopietni darba atslēgi, kas šo daudzo, es skaitu jau 78. Gadu, ir Dārziņa skolas veiksmes pamatā, ka tā joprojām ir saglabājies gan savu statusu, gan kvalitāti, vārdu un nozīmi Latvijas izglītības un kultūras telpā. Man liekas, ka tas ir kaut kas tāds īsti, man liekas, pašas svarīgākās lietas pasaulē ir ļoti grūti nodefinēt kaut gan es kā matemātikas skolotāja. Varu teikt, ka definēšana ir pati svarīgākā lieta, mums to māc jau tautas teiks, jo tā pils ir vārdā jānosauc, lai viņa izceltos, tātad viņa ir jādefinē. Man liekas, ka to ir ļoti grūti pateikt, bet ja man būtu jāpasaka vienā vārdā, tad tie ir cilvēki. Un, es varu teikt, ka ir dažas tādas mantras, kuras es ļoti bieži atkārtoju. Viena no mantrām ir mūsu bērni paši labākie bērni pasaulē. Un otra mantra, protams, ir tas, ka šie pedagogi atdod ārkārtīgi daudz, šeit strādājušie atdod ārkārtīgi daudz no sevis. Un tas arī dod to rezultātu, jo tikai cilvēki ir tie, kas kaut ko var vai nevar izdarīt visā pārējiem, ir tādas diezgan nošķirīgas. Un, ja mēs teicām, ka mēs runāsim par jaunumiem pēdējo 8 gadu laikā, tad laikam tas viens no nopietnākajiem, kas ir ietekmējis skolas dzīvi visās sfērās noteikti, tas, ka mēs Dārziņa skola vairs nav tāda viena atsevišķa skola, tā ir kopā ar vēl trim skolām, un tur tagad Dārziņa skolā priekšā ir tāda burti NICS, NMV, un tad varbūt tiem, kas nav ikdienā saistīti ar šo skolu, tu varētu paskaidrot, kas tad tas īsti ir. Nu, kādu laiku mums bija jāpierot pie tā nosaukuma, turklāt tad mēs jau bijām PICS līdz šī gada 1. janvāra. Profesionālās izglītības kompetences centrs Nacionālā mākslas vidusskola Emīla Dārziņa mūzikas skola 7. B klase. Ja tu to esi iemācījies, tu jau vismaz 7. B klase esi pabeidzis. Tātad šobrīd mēs esam mākslas izglītības kompetences centrs un tālāk viss turpinās tieši tāpat. Bet jā, no 17. Gada 1. septembra apvienojoties četrām ļoti svarīgām skolām ar ļoti būtiskiem zīmoliem tika izveidot Nacionālā mākslas skola. Tā nu mēs šeit tagad visi kopā dzīvojam. Un ko tas nozīmē reālajā dzīvē? Tas nozīmē, es zinu, ka arī gan daudz grūtību, bet noteikti ir arī kaut kādas labas un pozitīvas lietas, ko tas mums ir devis. Es jau tikai par materiālu. Neliegsimies, ka tas mums ir devis pirmkārt šo zāli un otrkārt to jauno korpusu, kurā es ļoti ceru, jūs visi jau esat bijuši. Es būtu gribējusi, lai garīgajā ziņā šis potenciāls ir milzīgs, un tas vienkārši vēl nav realizējies. Nu, es tā uz to skatos. Es ļoti ceru, ka kādā brīdī tas tiešām realizēsies, un tas būs viens tāds, tas būs tāds pamatīgs sprādziens, un kaut kādā veidā arī jauns sākums. Bet pagaidām mēs cenšamies sadarboties, pierīvēties, sadzīvot un darīt to
atkal tā, lai visiem būtu labi un lai šī sadarbošanās būtu produktīva, respektīvi dot arī kaut kādu rezultātu ietiecams mākslinieces. Pieminēju to jaudu, kas potenciālā ir, un man liekas, ka vismaz dārdziņu skola šo 78 gadu laikā noteikti ir bijusi tā vieta, kas šo jaudu un potenciālu jaunajos mūziķos atver. To mēs redzam katru gadu izlaidumos un pēc tam tālāk sekojot līdz viņu dzīvēs. Un arī, protams, mūzikā, kad šī jauda nebeidzas, un ja mēs pirms brīža dzirdējām simboliski dārziņu skolas sākumu un nākotni Haralda Mežgāra, tad tagad varētu būt tāds brieduma posms, ko mūzikā mums atvēlos profesors Sergejs Sokins, un viņa atskaņojumā mēs dzirdēsim Aleksandra Skrjavina piecas prelūdijas un poēmu liesmu.
tomēr ir viens apmeklētājs. Bet, Ivet, kad tu pirmo reizi ienāc skolā, tev uzreiz bija skaidrs, ka tu zāles apjaunošana tā ir tā pirmā prioritāte, kam ir jāatceras klāt. Vispār tas bija viens no pirmajiem. Es ienācu skolā tajā brīdī, kad zālē vairs nebija jāspēlē ar mēteli mugurā. Respektīvi, tikko bija pabeigt kaut kādas siltināšanas darbi. Bet ienāko dārziņu skolā man pārsteidz diezgan daudz, kas zāle bija viena. Īstenībā pats pirmais, kas man pārsteidz, bija brīnišķās ar zaļo rītas krāsu nokrāsotās sienas ar dažādiem geometriskiem rakstiem, kur tikai izkrāsot caurumu. Tas man likās vienkārši satriecoši. Bet nākošais bija zāle, un par zāli es ļauna aikām varu runāt ļoti ilgi, ja Jānet man ļaus, tu man iesper, kad vajadzēs veikt, jo nu, tas bija kaut kas tik tumšs, nelabi smakojošs, bezgaiss, tik nepiemērots muzicēšanai, tik nezinu pat kā to nodēvēt atkal, ka nu, radās tā ideja, ka ar to ir kaut kas jādara, un tā sākās projekts manu pirmā skatura. Un tur pavisam bija 7 koncerti, kas bija tāda publicitātes kampaņa, jo nu, mums jau neienāca prātā, ka mēs savāksim naudas iedojumu zāles remontam. Un es domāju, ka arī zālē sēdošajiem ir ņēmis dalību šajos koncertos. Un tie bija absolventi, kas iedoja savu laiku, enerģiju. Es tikai dažus nosaukšu trio artišu, Vestarčīkus. Lieliskais izlaidums 89, Ostokinu ģimene un tā tālāk, un tā jau projām piedotiet, tad man jāskatās lapā, jādiem brīles un jāskatās lapā, lai es nosauktu visus. Milzīgs paldies viņiem, un 18. Gadā šeit vēl vecajā zālē notika pirmais koncerts, un tad mēs tā vairākā pusgada garumā turpinājām. Un tad, kad es jau biju nolaidusi rokas un sapratusi, ka te nekas nebūs, toreizējā kultūras ministrs Melbārds pateica, ka nauda dārziņu skolas atjaunošanai ir jāatrod. Un šī zāle, tas ir tāds mīlestības augurs. Šī ir tā vieta un lieta, kas man dara laimīgi katreiz, kad es šeit ienāku. Un mīlestības augurs, viss normāli 9 mēnešu grūtniecība un viņš piedzīva. Sijā Torensberg platajā klēpī izauglēts. Jā, un cilvēks vienāk šajā zālē ir arī teikuši, ka viņi jūt to mīlestību, jo te ir tāds siltums kaut kāds sajūtams. Es ceru, ka jūs sajūtat to visi. Anete teica, ka viņi man jautās par to, kādiem atgadījumiem vēl cilvēcības. Tad es padomāju, un viens no tādiem satriecošākiem ir tas, ka pa zāles tur tām galvenajām ieejas durvi iebrauc zālē ekskavators un buldozers. Tas izskatījās diezgan iespējīgi. Jā, šis, diemžēl, nav iemūžināts. Tas bija tāds iespējīgs. Un tad nāca Covid. Un izdarīt vienīgo labo darbu, ko es zinu, kādu viņš ir izdarījis. Jo mēs visi zinām, ka mācību procesa laikā nekāda būvniecība nevar notikt, bet sākās attālinātās mācības. Un tā varēja uzbūvēt zāli, kaut kā tā kosmos saliek visu kopā, visu, kas mums vajadzīgs. Nu, tagad ir šī zāle, kas jau šķiet pirms gada mēs to atklājām, ir gana daudz jau piedzīvot ar mūziku, ar sarunām, ar kursiem, ar dažādiem notikumiem. Nu, jā, no sākuma, tagad šis zāles lietošanas process ir kaut kā tā noregulējies, bet no sākuma, pēc visiem tiem klejojumu gadiem, pēc visām tām attālinātajām mācībām, pēc visa remonta, man liekas, ka šeit katru dienu notika koncerti. Mēs nepaspējām viņus reklamēt, pat ielikt Facebook lapā, ne, jo vienkārši tu nāca nākamais un atkal, vai vēl var šādu. Tagad mēs tā kā esam drusim piezemējušies.
te mēs redzam mūsu jaunos tieši māksliniekus. Un, jā, un, protams, ka orķestrs beidzot var spēlēt atbilstošā vidē. Un, jā, un otrs satriecošais brīdis bija, kad remonts bija tikko pabeigts un atveda koncertu flīģeri. Un es ienācu zālē kopā ar klavieru nodaļu un Francijas, un šī flīģeri spēlēja. Un tad es tā no laimes paraudāju. Nu, labi, un arī klavieres mēs jau esam dzirdējuši to, ka kādā šajā zālē skan. Tagad, kā jūs jau redzat, pēc skatos izkārtojumu būs kaut kas vairāk. Ikdienā šo ansamu sauc par LNSO Čelvu Dream Team. Šovakar viņi būs pamatā, un es domāju, ka mēs šovakar sauksim par Emīla Dārziņa mūzikas skolas sapnu komandu. Tie ir Diāna Ozoliņa, Ieva Upatniec, Ivars Bestrums Vanos, Paulus Kulte, Maksims Skibickis, Elijas Petrenko, Jānis Rinkulis, Reinars Liekniņš, Ema Bandiniece, Mārtiņš Turšs, Anna Katrīna Baukšēma un Santa Valere. Un mēs klausīsimies Blēza de Žerbēna Akvarela.
atnākuši pēc 3,5 klejoju gadiem. Bet mums beidzot ir kur dzīvot. Un kā tas vispār spēlētu zālu, protams, mūzikas mācību iestādēju noteikti, ir vissvarīgākais ar labu akustiku, labajiem instrumentiem, bet tādas telpas, ko tas dod, vai arī tur mēs esam jau rīkojuši kursus, gan citus pasākumus, sporta spēles un turnīrs, ko tas iedod ikdienai, audzēkņiem, pedagogiem. Vienkārši normālus dzīves apstākļus bērniem, jo nu, pirmajās dienās arī, kad viņi ienāca, paties esmu laimīgi, pirmajās dienās, kad viņi ienāca skolā, tad viņi mājās bija teikuši, ka skola ir kā pasaka, nu šitāds medus ausīm, tas taču ir kaut kas brīnišķīgs, nu beigās tas ir viss viņiem. Mums ir jau sākuma skolas klases un patiesībā jau tajā vecajā, jaukajā korpusā ar tām zaļajām sienām, tur jau tikai izdarīts remonts, bet tas, kas ir tas gals, tie, kas tur jau ir bieži, kur ir sākuma skolas klases un skolotājs, un tā ir piebūta, tā ir jaunas celta, jo sporta zāle jau nojauts līdz ar sevi, jo tur viss ir no jaunas celtas. Un lai mēs noslēgtu šo būvniecības tēmu, vai vēl kaut kas ir plānā, vai arī tas korpus, ko šovakar viesi netiek laist arī kādreiz to, ko varētu iedzīvot? Es ļoti ceru, ka šis būs nākamajā solī, tātad mūzikas korpus, bet kopā ar kaut nelielu paplašināšanu, jo mums ir vajadzīgas telpas. Arī kā vienkārši kā ne tikai labāks un skaistāks, bet tā, lai viņi būtu vairāk. Bet kopumā, nu par šo es atkal varu runāt ļoti ilgi, jo kopumā Nacionālajai mākslu vidusskolai ir ļoti liela plāna, viņi ir jau uzzīmēti uz papīra. Un atliek tikai ļoti, ļoti cerēt, ka to īstenošanās neaizņems tuvākos 78 gadus. Nu, tad par būvniecību šovakar vairs nerunāsim. Un muzikāli arī mēs tā lēnām jau sāksim virzīties neakadēmiskākās nospiņās. Vispirms ar Anetes Točas, Mārtiņa Circeņa un Elīgas Dētiņa spēlēto tehno parādi, ko ir vadījis komponists Guillaumes Canessons.
Turklāt šai balvai
palīdza paši skolas, gan audzēkņi, gan pedagogi. Vispār es domāju, tā ir ārkārtīgi demokrātiska balva, jo principā to var iegūt jebkurš šobrīd skolā strādājošais vai mācošais, kā mums ir pareizi, audzēkļis, latviešu valodā. Jā. Šeit to balvas divas, respektīvi balvas sastāv no trijām daļām, tas tā ir pati balva, tā ir tā statuetīte, balva ir ceļojoša. Man no sākuma likās šī doma ļoti dīvaina, bet patiesībā tie brīži, kad viens Emīla balvas laurijās nodot šo balvu nākamajam, ir viena no aizkustinošākajiem, kāds es skolas dzīve esmu pieredzējusi, tās gan tikai vienreiz ir bijis, bet vienā vai priekšķinu. Un te mēs redzam pirmos Emīla balvas laurijātus un par otriem būs atsevišķi tās. Tad otra daļa no balvas ir, jūs redzējāt, tur tādas slodziņas, tie ir apliecinājumi par Emīla balvu, kas paliek katram, un, protams, arī naudas balva. Patiesībā, man liekas, ka ir vēl, jo mēs vispār sākotnēji arī šie laurijāti var uzstāties kopā uz simfonisko orķestru, iekļaujoties viņu programmā kā solistu. Nu, tā ir vēl viena balvas nemateriālā daļa. Jā, bet pirmos laurijātus, vēl arī Tatjana Vojtova, mēs redzam šajā bildē, bet priekas balvas saņem par aizvadīto gadu, tos mēs varam apskatīt video. Toma es raksturotu kā ļoti interesanta personība. Viņš ir atraktīvs puisis, ar ļoti labu humoru izjūtu. Ar viņu vienmēr ir interesanti strādāt. Tā dažreiz notiek, piemēram, es viņu sauc spēlēt datoru, bet viņš saka, ka nu, man jāizspēlē čēlis, un viņš iespēlē čēlu. Pēc dažām stundām es viņam atkal piezvanu, tad viņš jau var spēlēt, bet viņš saka, ka viņam pirksti jau sāk čēlu spēlēšanas. Tāpēc es domāju, viņš diezgan daudz spēlē un trenējas. Sveiki, mani Saulītī, ja? Un tā tad, teiksim, nu, Saulītī var pazūst, jā? Jā, makroņi var parādīties, bet ir principā. Visa tā atmosfēra, tā aura ir ļoti pozitīva. Un pēc tam mums ir tāds tandēms izveidojās. Tā cik neliet ļoti augsts profesori, nu? Ļoti augsts. Cik, nu, vairāk nekā 40 gadi mums ēdēt orķestrī, ja? Tā kā. Nekādus noslēpumus, tieksim, stīlu, ziņā, štrīhu un tā tālāk, ja? Un dažādi īdzienas. Tas ir, nu, neaptverami labi, tiešām, jā, pedagogam. Man liekas, ka tas varbūt tieši tas raksturīgais Ligitai, ka viņa spēja apvienot tādu vīrišķīgu vērienību intelektu ar ļoti sievišķīgu un siltu attieksmi pret cilvēkiem, pret mūziku kopsumā. Skolotāji apsveic jūs ar Emīla balvas iegūšanu. Zinu, ka šīs apbalvojums jums nav pirmais, nez arī pēdējais, bet man tas, kas tomēr ir nedaudz īpašāk nekā pārējie. Domāju, ka jūs kolēģi man piekritīs, ka es teikšu, ka jūs esat neatņemuši šīs skolas sastāvdaļu un jūs ieguldījums mūsu skolas tomēr nodaļā ar vārdus neaprakstāt. Neatlaidīgs, uzņēmīgs, mērķtiecīgs, es teiktu ļoti lielām darbspējām un gribētu tos piebilst arī ļoti talentīgs mūziķis. Pēdējais ir pelnījis šo balvu jau sen, diemžēl šī balva nav tik sen. Gada Emīla balva
Emīla balvu. Mēs gribējām sarūpēt kādu devumu no mūsu gada, kā pateicību. Jo ne visi varbūt mēs esam pašlaik arī vēl mūzikas jomā, bet izcilīgi esam arī, es domāju, citās jomās. Jā. Tāpēc paldies skolai, paldies, jo īpaši skolas skolotājiem, pedagogiem, kas arī šeit ir. Jā, tā kā, lai šī balva, mēs vēlam, lai šī balva turpinātos, jā, kā tradīcija, ne tikai, nu, jā, daudz, daudz gads. Un tādēļ neliela materiālā dāvuma. Un mēs izaicinu arī citus atsaugumus dāmas. Es kaut arī pieteicos Ievai Sērjai, manai
sēdi akadēmijā, ka es gribētu neformālajā daļā varbūt vienu skaņdarbiņu nospēlēt. Un teic, jā, tur ir iespējams brīvi, tas, kas svaršies tagad vakar gaitā. Bet pirms dažām dienām viņa man zvanīja, un piepašanīties. Pirms dažām dienām viņa man zvanīja, un saka, varbūt mēs var kā starp posmu šeit, starp, zinām, no mērā nopietno daļu, un to nenopietno daļu, kā saka, būtu pa vīdu. Tas man tā laimējās, ka es esmu šeit koncentra nostājumā. Un es tā domāju, man nav tā vieglprātīga gabala, akadēmiskas ievirzes mielists. Un es atcerējos vienu gadījumu. Pirms 10 gadiem tieši, tas gan bija 5. maijā, bet nu drīz sakrīt par dienu dārziņietim. Es nesaku kādēļ dienu, bet es esmu dārziņietim. Raimondam Paulam Latviešu biedrības namā pasniedz Latviešu biedrības goda biedra diplomu, un vēl tur bija divi rakstnieki, un vadība biedrībā lūdzu, vai es nevarētu sagādāt kādas priekšnesums katram no apbalvojumiem. Un rakstniekiem nebija problēma, daudz dziesmu no dziedātājiem var nospēlēt. Melnkuju, kas uztepīja Ērikam Kāpērgam un vēl. Un tad es domāju, ko tas spēlē Raimondam Paulam. Nu, viņa skaņdēvs uzlabāk vienā spēlēšu, un tad es
puši